Īpaši interesanta ir pērn izdotā monēta Cūciņa. Grūtajā konkursa uzvarētāja izvēles gaitā augstāko vērtējumu guva tobrīd 6-gadīgā rīdziniece Emīlija Adumāne, kuras grafikas darbā Lats 1 bija atainota cūciņa, labklājības, labestības un omulības simbols. Cūciņa arī saistās ar uzkrājumu veidošanu un pārticību. Ģipša modeli cūciņai veidojusi tēlniece Ligita Franskeviča. Man pirmā emocija ir, ka te jābūt brīnumam, un es lēni atveru un skatos, jā. Te ir brīnums, te ir monētiņa, un uz viņas ir tāda cūciņa. Un tas ir bērna līnija, un tā bērna dzīmētā līnija, viņa ir ļoti savu enerģiju iekšā. Un vēl tāds lats, un viens, un pati viņa tas tēls, tas cūciņas tēls, tas ir kolosāli. Saprot, tad viņš it kā parāda tādu, it kā humors, it kā nav humors, it kā bagātība, un tā cūciņa slaida. Un viņa tāda ir, kas vēl var palikt, jo viņa, kad pārbarojās, tad ir vakars, tad valsts ir beigusies, visi pārbarojušies, bet te ir iespēja un maz humors. Un ideāli arī ļoti tas liecina par valsts tādu spēku, kad otrā pusē ir valsts ģērbons, nopietni Latvija, tas ir Latvijas valsts un bērni ir nākotne. Un bērnu darbos ir dzīvība. Un es domāju, ka šis ir brīnišķīga dāvana, faktiski. To var jebkurš, ja viņš iegādāsies, tad tā ir brīnišķīga dāvana viņam un kādam, kam viņš to uzdāvinās. Tā kā es uzskatu, ka šis ir ļoti veiksmīgs, atsakot, tāds moments. Nu, prieks.